Energy piedāvā. Tilaila pirmoreiz Latvijā. Dažu gadu laikā koncertēs kopā ar Prince, Emily Sande un Jason Status. Piedalīsies pop, soul un R&B hitu tapšanā. Un viņas dziesmu remake sasniegšu 10 miljonu klausījumus internetā. Britu dziedātāja Tilaila 13. maijā uzstāsies Rīgā, Daugavas koncertu zālē. Biļetes biļešu paradīzē. Atbalsta draugiem LV 1188, Focus LV, Cinnamon, Market Media un Amber Card.